Sākam trešo treniņu. Iesildīšanās daļa ar 8 vingrojumiem. Pirmais vingrojums. Smuki ieelpa, izelpa. 7 reizes rokas turam uz vēdera. Pleci ir brīvi. Un ieelpojam ar degunu vēderā. Lai mēs sajūtam, kā vēders piepūšas kā balons. Un izelpojam ar muti. Izelpojot visu gaisu no vēdera ārā. Mēģināt elpot ar vēderu, nevis ar krūšu daļu, lai krūtis neuzties uz augšu, bet lai tieši tāpēc rokas ir uz vēderā. Mēs labi. Otrais vinginājums – plaukstu apļošana. Saliekam brīvas plaukstus kopā. 10 reizītes mierīgi apļojam uz vienu pusīti. Pleci ir brīvi, nav saspringzināti. Tāpat 10 reizītes uz otru pusi. Trešais vingrinājums – plecu apļošana. Liekam rokas uz pleciem. Un taisām smukus apļus ar pilnu amplitūdu. Sākumā uz atpakaļu. Jūtam, kā aizmugurē lāpstiņas sabīdās kopā. Mierīgi elpojam. 7 reizītes uz vienu pusi un tieši tāpat 7 reizītes uz pretējo pusi. Pleci nav sasprindzināti, stāvam stabili uz pēdām un lēnām apļojam plecīs. Izpurnām mierīgi rokas. 4. Vingrinājums – taistu roku apļošana. Tādi paši apļu plecu locītavā ar izstietām taisnām rokām. Smuka amplitūda, tik cik atļauj plecu locītavā. Un arī 7 reizes uz vienu pusi un 7 reizes uz pretējo pusi. Plecus nesasprindzinām, kakls brīvs, kustību veicam lēnām. Labi, izpiņām rokas. 5. Vingrinājums – stiepšanās sānis. Kājas ir plecu platumā. Vienu roku varam ielikt sānos. Un ar izelpu pastiepjamies sānis. Cik tālu varam? Varam zemāk, varam nedaudz augstāk. Lēnām ejam atpakaļ un atkārtojam kustību uz otru pusīti. Jāpa vidū, izelpa uz sānu. 7 reizes uz katru pusi. Kājas paliek stingri taisni. Liekšanos veicam tikai ar ķermeņu vidusdaļu. Paliekam pat kājas plecu platumā. Rokas ir sēnos. Un veicam 10 reizes ieguņu apļošanu uz vienu pusi. Sākam ar nelielu amplitūdu. Kājas paliek taisnas. Pleci ir brīvi. Un veicot 8, 9, 10 piegājienu, nedaudz palielinām amplitūdu. Un izpildām tāpat uz otru pusi. 10 reizes sākam ar nelielā amplitūdu. Un uz beigām apļošana. Mugura stingra taisna. Nākošais kājas mēs saliekam kopā. Iesēžamies nedaudz celīšos. Plauksts ir uz ceļiem, plecs brīvi, mugura stingra taisna. Un veicam 7 reizes uz vienu pusi. Lēnām. Un 7 reizes uz otru pusi. Labi.
kājas. Un pēdējais, astotais, potīšu izapļošana. Liekam kājas pirkstu galam. Un mierīgi 7 reizes uz vienu pusi izapļojam. Kāja ir brīva. Nesasprindzinām. Un 7 reizes uz pretējo pusi. To pašu izpildām ar otru kāju uz pirkstu galiem. 7 reizes uz vienu pusi. Kāja ir brīva. Un 7 reizes uz pretējo pusi. Sākam galveno daļu. Nākamie 4 vingrojumi ir kustība aplī. Visi dalībnieki sastājas aplī. Izpildām katru vingrojumu minūti līdz pusotru. Atpūtas pauzes starp vingrojumiem nav. Ir tik cik, lai iekārtotos nākošajam vingrojumam. Kad ir izpildīti šie 4 vingrojumi, atpūta ir 1 minūte. Un sākam vēlreiz otru aplī ar šiem pašiem 4 vingrojumiem. Tātad pirmais. Visi nostājas aplī, pagriežas sānis, stāv stabili ar pēdām uz zemes. Un priekšā esošais dalībnieks padod bumbu pāri galvam, galvai nākošajā. Un tāda ir kustība pa aplī. Padod bumbu pāri galvai katram aizmugurē esošajam vingrotājam. Pēc trenera signāla bumba maina virzienu. Bumba tiek padota uz priekšu. Padod uz priekšu nākošajam dalībniekam, kurš atkal veic kustību uz priekšu. Treneris šos signālus var mainīt pēc saviem ieskatiem. Var bumbu padot pilnu aplu uz atpakaļu, pēc tam pēc signāla pilnu aplu uz priekšu, vai pus aplis uz atpakaļ, pus aplis uz priekšu. Otrais vingrojums. Tāpat kustība aplī. Visi dalībnieki iet sānis, kāju liekot klāt kājai, un bumba tiek dota pretēji kustības virzienam. Tātad mēs ejam pa labi, bumbu dodu pa kreisi. Ejam pa labi, bumbu dodu pa kreisi. Pēc trenera signāla bumba un kustības virziens mainās. Treners to signālu, mēs veicam kustību pa kreisi un bumba tiek padota pa labi. Nākošais vingrinājums. Bumbu mēs liekam malā. Trešais vingrojums, kustība, tāpat turpinās aplī. Viss sasājas sānis, rokas aiz galvas. Un ejot uz priekšu, mēs pievelkam kreiso celi pie labā elkoņa. Un veicam kustību uz priekšu. Mēs ejam un pievelkam. Ejam un pievelkam. Pagriežot. Muguras jostas daļu. Pagriežot vēderu un pievelkam celīti pie alkoņa. Izāpa tiek veikta pievelkot kāju. Ieāpa, izāpa, ieāpa, izāpa. Aptuveni minūtes pildām vingrojumu. Neliela pāris sekundžu atpūta, izpurnām rokas kājas. Un ceturtais vingrojums
ejam tāpat kustība pāplī. Kājas mēs liksim klāt pie dibena. Un ar rokām ir kustība. Vienreiz rokas ir sānis uz leju un priekšā uz leju. Kustības amplitūdu pildām, lai rētu plecu lodi citavai. Var līdz augšai, var līdz vidum. Un aiziet kājiņu pielākam pie dibena un rokas iet sānis. Kāja pie dibena, rokas sānis. Kāja pie dibena un rokas priekšā. Ceturtais vingrojums, turpinām kustību aplī, viss sastājas sānis. Pamat kustība, kājas tuvinām sēžai, saliecot ceļu locītavā. Kustība ar rokām, rokas iet sānis uz leju, priekšā uz leju, priekšā uz leju. Kustības amplitūdu plecu locītavā, katrs pats kontrolē, tā lai ir ērti, nekas nesāpētu. Sākam vingrojumu. Tātad kāja un rokas. Kāja un rokas. Elpojam mierīgi. Nesaspridzinām plecus. Pleci ir brīvi. Noturam līdzsvaru. Kad ir izpildīts šis ceturtais vingrojums, atpūtas pauze minūte un sākam atkal ar četriem vingrojumiem, pirmie divi ar bumbu, pēdējie divi kustība aplī. Turpinām galveno daļu. Nākošie seši vingrojumi ir sadalotos pāros. Ja kādam no vingrotājiem pietrūkst pāris, pārī tiek ņemts treneris. Pirmais vingrojums ar skatu pret partneri. Kājas ar plecu platumā, pirksti galvi skatās taisni uz priekšu. Varam ar partneri sadoties rokās, varam atbalstīties ar plaukstām, kā ir ērtāk, lai noturētu līdzsvaru. Un tātad mēs veiksim pietupienus tā, lai augšstilbi ir paralēli zemei. Ieelpu uz leju, mugura stingra taisnā un izelpu ceļoties uz augšu, saspindzinām kājas un sēžu muskuļus. Un vēlreiz. Ieelpa ir uz leju un izelpa ir uz augšu. Izpildām kopā 10 reizes. Pleci nav saspindzināti un izelpu uz augšu. Ja nav iespējams veikt kustību līdz augšstilbu paralēlai
novietošanai pret Rīdu, mēs veicam nelielu pietu dienu. Esam nedaudz iekļūtoties ceļos, bet tieši tāpat mugura paliek stingra taisna, sēža, iet uz atpakaļu, celīši, ieliec, nepāriet pāri pirkstaliem. Iesēžamies, ceļamies augšā. Nedaudz iesēžamies un arī zelpu ceļamies augšā. Iesēžamies un ceļamies augšā. Atpūta pēc šiem 10 ietupšanās vingrojumiem ir minūte. Otrais vingrojums. Ar plaukstām spiedīsim uz leju un uz augšu. Atkārtojums ir 12 reizes. Ieņemam stabilu pozu, lai noturētu līdzsvaru. Pleci ir brīvi uz leju. Viens partneris tur plaukstas ar skatu uz augšu, otrs partneris liek savas plaukstas virsū. Un 12 reizīšu viens ar kārtīgu izelpu spiež plaukstus uz augšu, otrs tikmēr plaukstus spiež uz leju. Rokas ir saliekt selkoņos, augšu galvu ir piespiesti ķermenī. Vēders ir stingrs, plecs brīvi. Un tātad izelpā spiežam, atbrīvojam un atkal spiežam un atbrīvojam. Kad ir izpildīts 12 reizes, mainām plaukstu pozīcijas un izāpā atkal spiežam un atbrīvojam. Plecus mēģinam nesasprindzināt un izāpā spiežam un atbrīvojam. Pēc 12 reizīšu izpildīšanas abiem partneriem atpūtas pauze minūte. Nākošais vingrojums – izkapiena veikšana. Atkal ar skatu pret partneri. Pamat kustība veicot izkapienu uz atpakaļu, lai ir 90 grādu leņķis ar celi un 90 grādu leņķis ar otru celi.
kustību uz atpakaļu un tieši tāda pati kustība uz priekšu. Mugura stingra taisna, vēders stingrs, savilts, plec brīvi. Ielpā. Mēs esam augšā. Veicam izkupienu, ielpa, izelpa. Ielpa, izelpa. Lai noturētu līdzsvaru, veicam vingrojumu kopā ar partneri. Varam sadoties rokās, varam plaukst turēt viens otram pretī. Kad viens partners veic izkupienu uz priekšu, otrs veic izkupienu uz atpakaļu. Izpildām pamīšus 10 reizes uz katru pusi. Un tā, sākam. Es iešu uz priekšu. Un viens. Un divi. Trīs. Četri. Pieci. Seši. Notrot stingru muguru. Septiņi. Astoņi. Pleci ir brīvi. Deviņi. Un desmit. Mēs atbrīvojam kājas. Izpurnām. Un tāda pati kustība ar pretējām pusēm. Stāvam stingri. Un veicam atkal kustību. Uz priekšu. Uz atpakaļ. Ielpa. Izelpa. Ielpa. Izelpa. Noturam stingri kājas, lai ceļi neiet pāri rotītei. Pēc vingrojuma izpildes izpurnām kājas, atpūta viena minūte. Nākošais, ar skatu pret partneri, roku spiešana pretī. Stāvam stabili, var kāju turēt plecu platumā, var vienu kāju izlikt uz priekšu. Rokas ir saliekts elkoņos, plaukstas krūšu augstumā. Ar katru izelpu spiežam plaukstas viens otram pretī. Pleci ir brīvi. Un jāizpilda 12 reizes. Un tātad izelpa. Spiežam. Ielpa. Atbrīvojamies. Izelpa. Spiežam. Ielpa. Atbrīvojamies. Pēc 12 izpildītām reizēm pušamies minūti.
piektais un sestais. Ņemam bumbu. Kustība partneriem ar mugurām. Nostājamies aiz mugurē, muguras nesaliekot kopā. Pirmā kustība – stāvot stabili pleci. Pēdas ir plecu platumā. Stingri uz pēdām. Kustība – mēs padosim bumbu sānis, rotējot ķermeņa augšdaļu. Ne tikai ar rokām, bet pagriežoties ar vēderu, lai mēs jūtam vēderas līpos muskuļus. Vēders ir stingrs, pleci nav uzelti. Stingri stabili ar kājām. Un kustība ar izelpu, mēs padodam bumbu sānis. Un ejam sānis un paņemam bumbu ne tikai ar rokām, bet ar visu vēderu. Reizes uz katru pusi. Tātad viens, pilns aplis, divi, trīs. Kustību veicam lēnām, nesasprindzinot plecus, bet sasprindzinot vēderu. Pēc 12 reizēm atpūšamies minūti. Un pēdējais, paliekam tāpat ar mugurām, nedaudz pakāpjamies solīt uz atpakaļu. Kustība, mēs dosim bumbu pāri galvai, otrs partneris bumbu paņems un liedzoties caur apakšu, bumbu paņemam starp kājām. 12 reizītes uz katru pusi uz augšu un paņemam lejā. Stiepjamies uz augšu un paņemam lejā, nedaudz iesēžoties ceļos. Muguras jostas daļa ir stingra, muguras augšdaļa drīkst būt noapaļota. Pēc 12 reizēm mēs maināmies ar bumbas kustības virzienu. Caur apakšu sniedzamies pāri augšā. Caur apakšu un augšā. Kad ir izpildīts 12 reizes abiem partneriem kopā, atpūta 2 minūtes un sākam otru apli ar šiem pašiem 6 vingrojumiem.
sākam galveno daļu. Nākamie četri vingrojumi ir kustība aplī. Visi dalībnieki sastājas aplī. Izpildām katru vingrojumu minūti līdz pusotru. Atpūtas pauzes starp vingrojumiem nav, ir tik cik, lai iekārtotos nākošajam vingrojumam. Kad ir izpildīti šie četri vingrojumi, atpūta ir viena minūte un sākam vēlreiz otru aplī ar šiem pašiem četriem vingrojumiem. Tātad pirmais, visi nostājas aplī, pagriežas sānis, stāv stabili ar pēdām uz zemes un priekšā esošais dalībnieks padod bumbu pāri galvam, galvai nākošajā. Un tāda ir kustība pa aplī, padod bumbu pāri galvai katram aizmugurē esošajam vingrotājam. Pēc trenera signāla bumba maina virzienu, bumba tiek padota uz priekšu, padod uz priekšu nākošajam dalībniekam, kurš atkal veic kustību uz priekšu. Treneris šos signālus var mainīt pēc saviem ieskatiem. Var bumbu padot pilnu aplu uz atpakaļu, pēc tam pēc signāla pilnu aplu uz priekšu, vai pusaplis uz atpakaļu, pusaplis uz priekšu. Otrais vingrojums. Tāpat kustība aplī, visi dalībnieki iet sānis, kāju liekot klāt kājai, un bumba tiek dota pretēji kustības virzienam. Tātad mēs ejam pa labi, bumbu dodu pa kreisi. Ejam pa labi, bumbu dodu pa kreisi. Pēc trenera signāla bumba un kustības virziens mainās. Treners dod signālu, mēs veicam kustību pa kreisi un bumba tiek padota pa labi. Nākošais vingrinājums. Bumbu mēs liekam malā. Trešais vingrojums, kustība, tāpat turpinās aplī. Viss sastājas sānis, rokas aiz galvas un ejot uz priekšu, mēs pievelkam kreiso celi pie labā elkoņa un veicam kustību uz priekšu. Mēs ejam un pievelkam, ejam un pievelkam, pagriežot. Muguras jostas daļu. Pagriežot vēderu un pievelkam celīti pie alkoņa. Izāpa tiek veikta pievelkot kāju. Ieāpa, izāpa, ieāpa, izāpa. Aptuveni minūti pildām vingrojumu. Neliela pāris sekundžu atpūta, izpurnām rokas kājas. Un ceturtais vingrojums. Ejam tāpat kustība pāplī, kājas mēs liksim klāt pie dibena un ar rokām ir kustība. Vienreiz rokas ir sānis uz leju un priekšā uz leju. Kustības amplitūdu pildām, lai rēti plecu lodz itavai, var līdz augšai, var līdz vidumu. Un aiziet kājiņu pievelkam pie dibena un rokas ir sānis. Kāja pie dibena, rokas sānis. Kāja pie dibena un rokas priekšā.
Ceturtais vingrojums. Turpinām kustību aplī. Viss sastājas sānis. Pamat kustība. Kājas tuvinām sēžai. Saliecot ceļlocītavā. Kustība ar rokām. Rokas iet sānis uz leju. Sānis uz leju. Priekšā uz leju. Priekšā uz leju. Kustības amplitūda plecu locītavā. Katrs pats kontrolē, tā lai ir ērti, nekas nesāpētu. Un sākam vingrojumu. Tātad kāja un rokas. Kāja un rokas. Elpojam mierīgi. Nesaspridzinām plecus. Pleci ir brīvi. Un noturam līdzsvaru. Tad ir izpildīts šis ceturtais vingrojums. Atpūtas pauze minūte. Un sākam atkal ar četriem vingrojumiem. Pirmie divi ar bumbu. Pēdējie divi kustība aplī. Turpinām galveno daļu. Nākošie seši vingrojumi ir sadalotos pāros. Ja kādam no vingrotājiem pietrūkst pāris, pārī tiek ņemts treneris. Pirmais vingrojums ar skatu pret partneri. Kājas ar plecu platumā, pirksti gali skatās taisni uz priekšu. Varam ar partneri sadoties rokās, varam atbalstīties ar plaukstām, kā ir ērtāk, lai noturētu līdzsvaru. Un tātad mēs veiksim pietupienus tā, lai augšstildi ir paralēli zemei. Ieelpu uz leju, mugura stingra taisnā un izelpu ceļoties uz augšu, saspridzinām kājas un sēžu muskuļus. Un vēlreiz. Ieelpa ir uz leju un izelpa ir uz augšu. Izpildām kopā 10 reizes. Pleci nav saspridzināti un izelpu uz augšu. Ja nav iespējams veikt kustību līdz augšstilbu paralēlai novietošanai par grīdu, mēs veicam nelielu pietupienu. Visam nedaudz iesietoties ceļos, bet tieši tāpat mugura paliek stingra taisna, sēža iet uz atpakaļu, celīši ieliecas nepāriet pāri pirkstgaliem. Iesēžamies, ceļamies augšā. Nedaudz iesēžamies un ar izelpu ceļamies augšā. Iesēžamies. Ceļamies augšā. Atpūta pēc šiem 10 ietupšanās vingrojumiem ir minūte.
otrais vingrojums. Ar plaukstām spiedīsim uz leju un uz augšu. Atkārtojums ir 12 reizes. Ieņemam stabilu pozu, lai noturētu līdzsvaru. Pleci ir brīvi uz leju. Viens partneris tur plaukstas ar skatu uz augšu, otrs partneris liek savas plaukstas virsū. Un 12 reizīšu viens ar kārtīgu izelpu spiež plaukstas uz augšu, otrs tikmēr plaukstas spiež uz leju. Rokas ir saliektas elkoņos, augšu delnu ir piespiesta ķermenī. Vēders ir stingrs, pleci brīvi. Un tātad izelpā spiežam, atbrīvojam un atkal spiežam un atbrīvojam. Kad ir izpildīts 12 reizes, mainām plaukstu pozīcijas un izelpā atkal spiežam un atbrīvojam. Plecus mēģinām nesasprindzināt un izelpā spiežam un atbrīvojam. Pēc 12 reizes izpildīšanas abiem partneriem atpūtas pauze minūte. Nākošais vingrojums – izskatiena veikšana. Atkal ar skatu pret partneri. Pamat kustība – veicot izskupienu uz atpakaļu, lai ir 90 grādu leņķis ar celi un 90 grādu leņķis ar otru celi. Kustība uz atpakaļu un tieši tāda pati kustība uz priekšu. Mugura stingra taisna, vēders stingrs, savilts, pleci brīvi. Ielpā mēs esam augšā. Veicam izskupienu, ielpa, izelpa, ielpa, izelpa, lai noturētu līdzsvaru, veicam vingrojumu kopā ar partneri. Varam sadoties rokās, varam plaukst turēt viens otram pretī. Kad viens partners veic izskupienu uz priekšu, otrs veic izskupienu uz atpakaļu. Izpildām pamīšus 10 reizes uz katru pusi. Un tā, sākam. Es iešu uz priekšu. Un viens. Un divi. Trīs. Četri. Pieci. Seši. Noturot stingru muguru. Septiņi. Astoņi. Pleci ir brīvi. Deviņi. Un 10. Mēs atbrīvojam kājas, izpurnām. Un tāda pati kustība ar pretējām pusēm. Stāvam stingri un veicam atkal kustību. Uz priekšu, uz atpakaļu. Ielpa, izelpa, ielpa, izelpa. Noturam stingri kājas, lai ceļi neiet pāri godībai. Pēc vingrojuma izpildes izpurnām kājas, atpūta viena minūte.
Nākošais. Ar skatu pret partneri. Roku spiešana pretī. Stāvam stabili. Var kājas turēt plecu platumā. Var vienu kāju izlikt uz priekšu. Rokas ir saliekts elkoņos. Plaukstas krūšu augstumā. Ar katru izelpu spiežam plaukstas viens otram pretī. Pleci ir brīvi. Un jāizpilda 12 reizes. Un tātad izelpa spiežam. Ielpa atbrīvojamies. Izelpa spiežam. Ielpa atbrīvojamies. Pēc 12 izpildītām reizēm pušamies minūti. Piektais un sestais. Ņemam bumbu. Kustība partneriem ar mugurām. Nostājamies aiz mugurē. Muguras nesaliekot kopā. Pirmā kustība. Stāvot stabili pleci. Pēdas ir plecu platumā. Stingri uz pēdām. Kustība. Mēs padosim bumbu sānis. Rotējot ķermeņa augšdaļu. Ne tikai ar rokām, bet pagriežoties ar vēderu, lai mēs jūtam vēderas līpos muskuļus. Vēders ir stingrs, pleci nav uzelti. Stingri stabili ar kājām un kustība ar izelpu. Mēs padodam bumbu sānis. Un ejam sānis un paņemam bumbu ne tikai ar rokām, bet ar visu vēderu. Reizes uz katru pusi. Tātad viens, pilns aplis. Divi, trīs. Kustību veicam lēnām, nesasprindzinot plecus, bet sasprindzinot vēderu. Pēc 12 reizēm atpūšamies minūti. Un pēdējais, paliekam tāpat ar mugurām, nedaudz pakāpjamies solīt uz atpakaļu. Kustība, mēs dosim bumbu pāri galvai,
otrs partneris bumbu paņems un liedzoties caur apakšu, bumbu paņemam starp kājām. 12 reizītes uz katru pusi uz augšu un paņemam lejā. Stiepjamies uz augšu un paņemam lejā, nedaudz iesēžoties ceļos. Muguras jostas daļa ir stingra, muguras augšdaļa drīkst būt nopaļota. Pēc 12 reizēm mēs maināmies ar bumbas kustības virzienu. Caur apakšu sniedzamies pāri augšā. Caur apakšu un augšā. Kad ir izpildīts 12 reizes abiem partneriem kopā, atpūta 2 minūtes un sākam otru apli ar šiem pašiem 6 vingrojumiem. Tātad trešā treniņa atsildīšanās daļa. Katru vingrojumu izpildām maksimāli lēnā tempā, jūtot stiepšanās sajūtas muskuļos, noteikti ne līdz sāpēm. Izturam vingrojumu bez šūpošanās, skaitot lēnām mierīgi līdz 10, 15, 20, vadoties tīri pēc sajūtām. Katru vingrojumu izpildām 2 līdz 3 reizes. Pirmais. Pāri. Kājas ir plačs pletumā vai nedaudz platāk par pleciem. Kustība ir ar noliekšanos uz priekšu un aizskarot partnera plecus. Tātad mēs liecamies uz priekšu ar taisnām kājām, izstiepjam muguras jostas daļu un nedaudz noturam. Kājas ir taisnas, jūtam stiepšanās sajūtu kāju visā aizmugurē, pastiepjam muguras jostas daļu. Turam. Un lēnām ceļamies augšā, beigās izakļojot plecīm. Un vēlreiz 2 līdz 3 reizītes, ja tāpat mēs lēnām ejam uz leju, pieturoties partnerim pie pleca. Ja ir nepieciešams, varam soli vēl likt uz atpakaļ, lai vairāk sajustu stiepšanos. Un lēnām ceļamies uz augšu. Kustību izpildīt nedaudz ilgāk. Otrs vingrinājums, arī pārī, turamies pie partnera pleca un šūpojam bez straujām kustībām ārējās kājas. Tātad kustība iet uz priekšu, uz atpakaļ, noturam stingri taisnu muguru, lai uz
katru kustību, neieliek tos muguras jostas daļā. Un izšūpojam arī amplitūde tik, cik katram atļauj gūžas locītama. Ļoti labi, turinām kājas. Un tieši tas pats ir uz pretējo pusi. Turoties pie pleca, ārējās kājas. Izšūpojam, noturot stingru vēderu un muguru. Kustību droši var pildīt vēl lēnāk. Nākošais, sēdus uz paklājiem. Partneri pretī, apsēžas kājas plati, pēdas saliekam kopā. Jo pēdas būs platāk, jo vieglāk būs stiepšanās. Jo pēdas būs šaurāk kopā, jo būs grūtāk pastiepties. Un tātad stiepjamies lēnā ar mierīgu lēzenu kustību pie vienas pusītes. Noturam. Mugura ir nopaļota. Atgriežamies sēdus pozīcijā. Un tieši tas pats lēnām stiepjamies uz pretējo pusi. Noturot. Lēnām atgriežamies sēdus pozīcijā. Mugura ir nopaļota. Neturam taisnu. Ar nopaļotu mugurīti. Stiepjamies klāt pirmsgaliem. Nav obligāti jāaizsniegt pirmsgali. Ja nevaram aizsniegt, viss ir kārtībā. Pastiepjamies tik tālu, cik varam, bez šūpošanās. Noturam, mierīgi elpojam. Un tieši tāpat ar muguras nopaļošanu. Sēdus un pie pretējās kājas. Ļoti labi. Lēnāk caur sānu, ceļamies stāvus. Nākošais ir krūšu atvēršana un aizvēršana. Stabili uz pēdām stāvam uz zemes, pleci ir brīvi uz leju. Ar ielpu mēs attaisām vaļā krūtis, aizmugurē lāpstiņas savirzot kopā, pleci ir uz leju. Noturam šādu pozīciju, skaitot līdz 10-15, turam. Mierīgi elpojam un izelpā, nopaļojot muguras augšdaļu, izveidojam ar rokām priekšā apli un turam. Nesasprindzinām plecu, nesasprindzinām kaklu. Turam, tieši tāpat atkal skaidot līdz 10-15. Un atkal ar ielpu lēnām taisām vaļā krūtis. Noturam un izelpā, aiztaisām rokas, nopaļojam muguras augšdaļu. Ļoti labi, izpurnām rokas, atbrīvojam. Nākošais, kājas plecu platumā, stiepsimies uz augšu un izelpā uz leju. Tātad ielpa, pastiepjamies maksimāli, cik mēs varam uz augšu. Un beidzot izelpu, lēnām ejam uz leju. Bez šūpošanās paliekam, cik tālu iespējams. Taisnas kājas, jūtam melkošu sajūtu kāju aizmugurē un nedaudz muguras jostas daļā. Ja nav iespējams tik tālu, viss ir kārtībā, paliekam bez šūpošanās tik tālu, cik varam. Un lēnām, ļoti lēnām, apļojot muguru, ceļamies augšā. Izapļojot beigās plecus. Un vēlreiz. Smuka ielpa uz augšu. Pārstiepjamies tik augstu varam. Un izelpa, ejam uz leju. Bez šūpošanās paliekam. Un lēnām apvienot muguru, ceļamies augšā. Un pēdējais, ar ielpu iesim augšā un ar izelpu iesim sānis. Tātad, kājas ir joprojām stabila uz zemes.
ieelpa, stiepjamies uz augšu. Izelpā ejam uz sānu. Arī pēc kustību iespējām varam nelieties pavisam zemu, varam nedaudz. Un atkal ieelpa uz augšu. Un izelpa uz pretējo sānu. Ieelpa uz augšu. Izelpa uz sānu. Lēna. Kustība ļoti, ļoti lēna un mierīga. Ieelpa uz augšu. Un izelpa uz pretējo sānu. Ar šo mēs nobeidzam trešo treniņu.